Re, viss ēters ir te! Pēc gada Latvijai būtu jābūt to apmēram 200 valstu vidū, kas prezentē sevi prestižajā pasaules izstādē Expo 2020 Dubajā. Valsts tam atvēlējusi vairāk nekā 4 miljonus eiro, taču būvniecība joprojām nav pat uzsākusies. Līdz ar to Latvijas dalība ir apdraudēta. Ja Latvija gatavošanos pārtrauks, šī nebūs pirmā reize, kad Latvija pusceļā izstājas. Pēdējos gados mums nav pozitīvas pieredzes ar paviljonu būvniecību vērienīgajā pasaules izstādē. Iespējamo briestošo skandālu pētīja Linda Sloka. Savienojot prātus radīt nākotni. Ar šādu devīzi tieši pēc gada šajā dienā atklās vērienīgāko pasaules izstādi Expo 2020 Dubajā. Tajā valstis cenšas izcelties uz pārējo fonu, tostarp Latviju. Šoreiz plānotais paviljons veidots kā vilnis ar tajā integrētām salām. Uzsvērts esot nevis materiālais, bet gan intelektuālais resurss. Arī plānotais ekonomiskais ieguvums iespaidīgs. Iecerēts, ka divus gadus pēc izstādes preču eksports uz apvienotajiem Arābu Emirātiem salīdzinot ar 2017. Gadu pieaugt par piekdaļu, pakalpojumu eksports par trešdaļu, bet investīcijas Latvijā palielinātos pat par 200%. Kāpums būtu sadarbībā arī ar pārējām līču valstīm. Valsto mērķu sasniegšanai dalība Expo piešķīra vairāk nekā 4 miljonus eiro, taču darbi uz priekšu nerit. Notiek kavēšanās tejo ar visu, bet darbu grafiks no ekonomikas ministrijas puses nesot apstiprināts tā neatbilstošās kvalitātes dēļ. Nākamnedēļ valdība lems, ko darīt tālāk. Politiski mēs vēlamies piedalīties no tādu viedokļa, ka mēs varētu reprezentēt mūsu valsti un iespējams iekurāt jaunus tirgus. Attiecībā uz administratīvo procesu šo procesu vada valsts sekretārs, un līdz ar to viņš arī ir atbildīgs par tos norises turpināšanu. Vai arī savukārt neturpināšanu, pamatojoties uz kādiem objektīviem iemesliem. Būvniecība joprojām nav uzsākusies. Būvniecība tiesa nav uzsākusies, jā. Pērn ekonomikas ministrijas valsts sekretārs Latvijas paviljona izveidas organizēšanu uzticēja Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerai. Darba grafiks bija saspringts. Ar divu mēnešu nokavēšanos kamera esot iesniegusi strateģiskās komunikācijas plānu. Līdz pagājušā gada beigām bija jāizveido ekspozīcijas vīziju, taču līgumu ar Meta konkursu uzvarētāju noslēdz vien šā gada marta beigās. Katru gadu līdz aprīlim jāiesniedz auditēts pārskats par padarīto. Šogad tas iesniegts ar vairāk nekā 4 mēnešu kavēšanos. Turklāt joprojām ministrijas rīcībā nesot paviljona tehniskā projekta. Nu, ir tāds teiciens Vostok ģelotonkai, tā sakot. Nu, tajā tirgū ir savas īpatnības, līdz ar to LTRK tā pieredze atšķirās no tā, kā viņi ir strādājuši citos Expo gadījumos. Un attiecīgi iet lēnāk, ir sadārdzinājumi parādās arī no tiem piegādātājiem, kas tur ir uz vietas. Nu, tāda nepatīkama pārsteiguma. Viņi nāk vairākās jomās, līdz ar to mēs pašlaik ar viņiem visiem vēl joprojām neesam tikuši galā. Jau pašu Meta konkursu aizsāks skandāls. Latvijas arhitektu savienība aicināja biedrus tajā nepiedalīties. Iemesls tas neatbilda labai konkursu praksē un to uzskatīja pat par spilgtu neizpratnes un necieņas izpausmi, vēlmi uz radošo profesiju pārstāvu rēķinu, labot citu personu nekompetences un neizdarības rezultātu. Šis nebija nekādā veidā vērsts pret organizatoru, bet tas bija pat tālāk vērsts, kad, ja mēs gribam pārstāvēt Latviju starptautiski, ja, Expo paviljonu, nu, tad nevar trijās vai divās nedēļās uztaisīt ātri visu pilnu koncepciju, kā tas izskatīsies. Ja. Neoficiāli tiek runāts par problēmām pašā ministrijā. Proti ierēdņu bēdīgā pieredze ar neizdevušos Expo organizēšanu Milānā pirms 4 gadiem. Dažus mēnešus pirms atklāšanas toreiz stopkrānu norāva valdība. Tagad par to, kurš atbildīgs par iespējamo naudas izšķērdēšanu, lēma tiesa. Uz apsūdzēto soli arī ierēdnis. Citi kolēģi saņēma sodus no ministrijas vadības. Līdz ar to pārējās amatpersonas tagad esot īpaši piesardzīgas. Šobrīd konstrukcija ir tāda, ka mums ir jāstrādā nu, kā ministrijas struktūra vienībai ar visu no tā izrietošo, ar visām tur atskaitēm, ar procedūrām, ar dažādiem normatīviem aktiem tur un tur. Projekts ir realizējams un sekmīgi realizējams,
bet pie cita administratīva juridiskā modeļa. Tiksim, šādā modelī patiešām varētu būt sarežģīti. Ekonomikas ministrija kopumā organizatoriem pārskaitījusi 500 000 eiro. Ja projekts turpinās, uzsāksies būvniecība. Tas nozīmē, ka izmaksas strauji pieaugs. Nākamnedēļ visticamāk aizslēgtām durvīm valdība izšķirsies, ko darīt. Tas tiešām ir jāprasa ekonomikas ministram. Es nespēju, man liekas, tas arī nav pareizi, jo ja valdības vadītājs visos atsevišķi, tad ir jautājums, kāpēc vispār ir ministri. Ministriem ir jādara savs darbs. Es gaidīšu viņu vērtējumu un ieteikumu, ko mums kā valdībai, ja mums ir vai nav jāpieņem kādu lēmumu. Vai tā būs apdraudēta vai nav apdraudēta mūsu dalība, ir vēl jautājums atvērts. Nevaram tagad pateikt precīzi, kāds tad būs kopējais lēmums. Lemjot par dalības pārtraukšanu, jāņem vērā ārpolitiskās intereses. Šovasar ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs tikās ar savu kolēģi no apvienotajiem Arābu Emirātiem. Rinkevičs jau pirms 4 mēnešiem aplīcināja Latvijas gatavību dalībai starptautiskajā izstādē. Visticamāk tagad viņam teikt pretējo būtu vairāk nekā neveikli. Lielā mērā šo jautājumu varētu atbildēt tad, kad būtu skaidrība par to, vai kādā un cik lielā apmērā mēs tad piedalāmies. Un, protams, ka nu, teiksim, tāda veida lēmumi parasti tiek uztvērti ar sarūktinājumu, bet arī iepriekš pagātnē mums ir bijuši Expo, kur mēs esam atcēluši savu dalību, kādā jau organizācijas brīdī nu, tiem nav bijusi tāda paliekoša ietekme. Ievērības cienīgi esot bijusi Latvijas dalība Astanā notikušajā Expo, taču tur pašiem nebija jābūvē paviljons. Pirms tam divas iepriekšējās reizes bija kaunpilnas. Līdz Milānā Latvijas projekts tā arī netika, savukārt Ķīnā notikušo pasaules izstādi pirms 9 gadiem pavadīja pamatīgs skandāls starp toreizējiem organizatoriem Latvijas investīciju un attīstības aģentūru, lidojošiem akrobātiem aerodrome un ekonomikas ministriju. Rezultātā ministrija projektu īstenošanu aģentūrai atņēma. Iespējamā neizdošanās ar Expo organizēšanu būs pamatīgs sitiens ne tikai valsts, bet arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras reputācijai. Tas ir jau otrais skandāls pēdējā laikā. Policijā notiek izmeklēšana saistībā ar iespējams izkrāpto Eiropas fondu naudu rīkojot tirdzniecības misijas ārvalstīs.